Re, viss ēters ir te! Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas ķirurgi plāno kuņģa vēža pacientiem audzēju turpmāk operēt laparoskopiski. Un tas nozīmē, ka visu kuņģi un arī limfātiskos audus izņem ar 4 nelieliem griezumiem nevis vaļējā operācijā. Pacients var celties jau nākamajā dienā un vēl pēc dažām doties mājās. Gadā šāda operācija būtu jāveic 20 līdz 25 pacientiem un vienīgais ierobežojošais faktors ir vēža stadija. Pēc trešās stadijas to pagaidām nedara. Un plašākā ir Skinces reportāžā brīdinām, ka sižetā būs redzami skati no operācijas. Bieži vien es domāju, ka mani tie notikumi, kas ar manim nav tik tragiski, kā tur, kad tu redz, notiek tas, kas ar bērniem notiek, genocīds notiek. Vitālijs ir karavīrs, un vēl viņš ir viens no trim pirmajiem pacientiem, kam kuņģa vēzi izņēma laparoskopiski ar dažiem nelieliem iegriezumiem. Pati operācija gan ilgst 5 stundas, bet pacients atkopjas daudz ātrāk. Otrajā dienā tu celies jau faktiski uz kājiem var nostāties. Vitālijs skaidro, ka pie pirmajām slimības pazīmēm vērsies pie ārsta. Pakrūt sāpes, tāds diezgan diskomforts, kas notiek tāds tā kā spiediena veida. Pēc tam nākoša fāze tev ļoti intensīvi notiek tā kā tas saucamais atvilnis, bet tev siekalojas ļoti daudz cie. Un tas ir arī sāpes, kas ir ne tikai ikdiena parādas, bet arī nakts laika. Ārstējušais kirurgs teica, ka ļoti liela veiksme, ka saulaicīgi tas tika konstatēts. Lai Stradiņos veiksmīgi uzsāktu šīs operācijas, ķirurgs Sergejs Šapovālovs devās stažēties uz Poliju. Piedalījos visas operācijas, tur mēs faktiski strādājām no 7 no rīta līdz vēlējiem vakarām, cik pacienti bija, tik mēs arī operējām. Dabūju ļoti daudz asistēti, palīgā paskatījos tos visus, teiksim tā, sīkos smalkos gājienus, jo ķirurgi arī sastāv varbūt no tiem sīkumiem. Ja? Tas ir tāds solis vismaz mūsu klinikā uz priekšu attīstībā, ka mēs varam piedāvāt ar vienu jaunas un progresīvas ārstēšanas metodes, kas pacientiem labi patīk. Pie šīs operācijas gandrīz var precīzāk iztaisīt to saucamo D2 limfadenektomiju nekā pie vaļējās operācijas, jo šeit mēs tuvāk un labāk redzam, jo tā video aparatūra un viss tā tehnika palīdz to. Tiešām, manuprāt, ka var izdarīt ļoti perfekti ar ļoti tādiem labiem gan funkcionāliem, gan arī rezultātiem. Operācijas laikā tiek izņemts viss kuņģis ar tajā esošo audzēju un evakuēti visi limfātiskie audi. Līdz šim Latvijā praktiski vienmēr šīs operācijas veica konvencionāli jeb vaļēji. Kuņģi ir jāizņem visu ārā, bet ne tikai kuņģi, arī liela taukoplēve un, protams, arī visas apkārtējas limfaudus, ja, tas saucamos limfmezglus, jo tas vēža šūnies var palikt tur iekšā un nav jau jēga izņemt ārā to pamatu tumoru, ja pēc pusgada tajās maziņās šūniņās attīstīsies kaut kādas metastāzes vai recidīvi. Taču pacientus izbrīn kas cits, kā var dzīvot bez kuņģa. Izrādās mierīgi, ja ievēro diētas ārstu norādījumus. Tas pirmais pusgads, kad notiek adaptācija, protams, ir grūts. Pacients nevar uzreiz ēst tā kā lielam porcijām, jāiet pamazām. Jā. Kā atgriežos jaunības gados, man būs atbilstoši labs svars. Es būšu tāds laidāks, smukāks, attiecīgi dzīves kvalitāte uzlabojās. Latvijā plāno laparoskopiski operēt vēzi līdz trešajai stadijai un gadā būtu jāveic 20 līdz 25 šādas operācijas. Nākamās divas jau ir ieplānotas. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.